Raidījums Drapins, pielikums, mans sarunbiedrs Andris Priekulis. Rīgas 3. ģimnāzijas direktors vairāk kā 26 gadus. Pirms tam bijis valsts sekretārs izglītības zinātnes ministrijā. Pirms tam vadījis Rīgas izglītības un zinātnes pārvaldi. Vārdu sakot, visu savu dzīvi devis izglītībai. Un tad es viņam vēlētos jautāt, pirms viņš nonāk vēlēšanās, pirms viņš pēc vēlēšanām kļūst par izglītības un zinātnes ministru, kādā veidā mēs varam aiziet no viduvējības, kādā veidā mēs varam kļūst par izcilību. Un tas ir tas jautājums, ko es gribētu uzdot tev kā nākošajam izglītības un zinātnes ministram. Es domāju, tas ir ārkārtīgi svarīgs jautājums. Ir tas viduvējības slasts, kur mēs viduvēji strādājam, saņemam viduvējas algas, vai ne, un viduvēji burkšķam, jo mums nav izcilības. Kā tikt no šī viduvējības slazda ārā? Es domāju, pirmkārt, es redzētu, ka es kā izglītības ministrs slēgtu līgumu ar katru skolu kvalitātes līgumu. Un šī kvalitātes līgumā, ja skola spēja pacelt, es vairāk domāšu diemžēl par STEM priekšmetiem, es atvainojos. Un ja skola STEM priekšmetos kļūst labāka, es arī paredzētu papildus kompensāciju, lai varētu amortizēt un attīstīties tālāk. Līdzīgi, es domāju, varētu rīkoties arī ar augstskolām. Es nezinu, kādā veidā, bet padomājiet ar darbdevējiem kopā, bet lai būtu, kā mēs sakam, drives uz izcilību. Lai nebūtu kad mums ir it kā pietiekami, ka mēs tur esam, bet mēs visu laiku burkšķam. Jo mums īstenībā gaidas un prasības ir vairāk. Bet gaidas un prasības nebūs, ka mēs pildīsim plānus, tikai rakstīsim labāks. Mums vajag no tiem plāniem tikt uz to īstenošanu. Es domāju, slēdzot konkrētas līgumus un motivējot šādā veidā konkrētu augstskolu, konkrētu skolu un pieņemsim par mūsu augstskolām. Ticiet man, es būtu laimīgs, kad mēs nākamā topā būtu kaut vai par 10 vietām augstāk. Būtu labi, šī trajektorija būtu laba, ka mēs augam. Varbūt mums ir augstskolas par daudz mazliet? Ja? Es domāju, ka tās augstskolas, kur diemžēl neizdodas, tā ir jau augstskola autonomija lieta, bet būtu labi tomēr ne tikai ekspertu novērtējumu, mazrusiņi arī tāds sociālie novērtējumi arī, vai ne? Vai nav, mums tā kā mums ir zinām daļa programmas tādas, kuras ir iekārojams, bet pēc tam nav realizējams dzīvē. Ir taisnība. Ir šobrīd taisnība, kad īstenībā, kur man liekas ir augstskolai ļoti svarīgi, viņai jāstrādā un jāveido tā jaunā ekonomika. Īstenībā augstskolā jābūt līderiem ar zinātni. Viņiem ir jāiet pa priekšu. Un tad veidojās uzņēmumi. Viņi sagatavot cilvēkus un veidojās uzņēmumi. Ja? Tas būtu labāk, bet ko es redzu kaut vai no elektronikas šīs federācijām, Broka kunga, ja, personā, kad viņiem pietrūkst elektronikas inženieri. Un tas, es domāju, kā tas tā ir, vai ne? Bet iespējams, ka te vajadzīga ir valsts intervence. Te varbūt ir atsevišķs līgums. Problēma bieži vien varbūt ir tāda, ka mums pietrūks nauda attīstībai. Tā ir problēma. Mēs ņemam tikai no Eiropas fondiem. Bet kā radīt to naudu attīstībai? Varbūt ir kādi instrumenti, kad mēs varam kaut kā veicināt, kad uzņēmumi iegūtu šajā attīstībā. Bet tad ir ar nodokļu likumdošanu būt arī kaut kādā veidā motivējami. Ja? Viens labais piemērs ir RTU, patās miljonus ziedoja Riekstiņš. Ja? Aldis Riekstiņš, viens no bagātākajiem cilvēkiem mūsu valstī. Būtu labi, ka šie piemēri būtu vairāk. Un tad kopdarbībā uzņēmums, augstskola, es domāju, mēs to jauno ekonomiku varētu veidot daudz veiksmīgāk. Es tev pateicos par stāstiem. Es tev novēlu kļūt par izglītības zinātnes ministru. Tev zināšanas un pieredzi apkopot un darīt visu Latvijas cilvēku zinību un sapratnes vārdā. Mīļie rīdzinieki, es jūs aicinu
balsot pa ZZS, atrast Andra Priekulu šajā sarakstā. Tas nebūs grūti, apgrieziet sarakstu otrādi, iebalkiet to krustiņu apakšā. Ja pamaniet arī mani, esmu Pēters Sapins, arī šajā pašā sarakstā.